Ilze Jansiņa Madonas noda sociālajā dienestā strādā jau 21 gadu. Šai laikā apgūtas dažādas metodes, meklēt risinājumi kvalitatīvākam un rezultatīvākam darbam. Un no jau vairāk kā 2 gadus, būdama Liezeres pagasta sociālā darbiniece, par vienu no savām darba metodēm Ilze izvēlējusies smilšu terapiju. Smilšu terapija ir dziedinošs process bez vārdiem, jo bērns liek šo bildi nerunājot. Viņš liek. Tad iestājās, darbojās šī zemapziņa, viņš izliek savas lietas, par kurām viņš varbūt nespēja izrunāt, izstāstīt. Tā ir terapija bez vārdiem. Līdz šim Ilze darbojās pagasta pārvaldes telpās, taču šodien svinīgi draugu, kolēģi un klientu lokā tika vērtas jaunās smilšu terapijas kabineta durvis. Tas atradīsies pirmskolas izglītības iestādē un iekārtots ar Liezeres pagasta pārvaldes atbalstu un neizmērojumu pašas Ilzes iniciatīvu, deksmi un vēlmi palīdzēt citiem. Esmu lepns, kad viņa Liezēriete, viņa ir Liezērē, un Liezērē ir smilšu terapijas kabinets, kur bērniem nākt un meklēt tās problēmas, atrisināt viņas. Un līdz ar to mēs šādu funkciju varam piedāvāt jau Liezērē. Viena no daudzām terapijām, bet mēs iesim uz priekšu, meklēsim arī variantus, kā vēl piesaistīt speciālistus. Bet no šodien mēs esam par Ilzi priecīgi. Jaunatvērtajā smilšu terapijas telpā atrodas divas smilšu kastes, viena ar sausām, otra slapjām smiltīm. Plauktos atrodas dažādas miniatūras figūriņas, kas ataino pasauli mums apkārt. Mājas, cilvēki, tilti, koki, dzīvnieki un citas lietas. Lielai daļai mantu ir simboliska nozīme. Tās iegādātas speciālā smilšu terapijas veikalā Vācijā, kur tiek garantēts to dabiskais sastāvs un drošība. Ir arī tādas lietas, kad bērns liek bildi. Un tā kolekcija jau man tā kā pavairojās, viņš saka, tev nav tā un tā. Un tad es savos pierakstu un meklēju un pasūtu, varbūt ir veikalā. Un, nu tā kolekcija ir tapusi. Terapijas laikā klients pats izvēlas figūriņas, no tām veido bildi, kas ateino viņa iekšējo pasauli un ļauj atklāt problēmas cēloņus. Viņa man vispirms lika visu mantas apskatīt, izvēlēties kasti un... Tad es sāku likt. Tas bija interesanti? Jā. Un Ilze tāda draudzīga ir vai tāda kā stingra kā skolotāja? Draudzīga. Tev gribas vēl nākt šeit un darboties ar viņu? Dāvis nav vienīgais no ģimenes, kas apmeklēja smilšu terapiju pie Ilzes, un par labajiem rezultātiem prieks ir arī viņa omītei. Rezultāti ir pozitīvi. Arī skolotāji izsaka, ka rezultāti mums ir pozitīvi. Un par to mums ir liels prieks un pateicamies Ilzītei. Kā uzsver Ilze, valda maldīgs uzskats, ka smilšu terapija domāta tikai bērniem. Tā tiek piedāvāta arī pusaudžiem un pieaugušajiem savas personības grūtību risināšanai un pilnveidošanai. Taču pārsvarā praksē terapiju tomēr izmanto bērniem sākot no 4 gadu vecuma. Izliekot bildi, ir bērni, kuri runā, stāsta, pasakas, ir bērni, kuri nestāsta neko. Un tad, protams, smilšu terapeits šo bildi nobildē un viņu skatās un vērtē, jo smilšu terapijā ir tā, ka nu, mēs zinām, kurā vietā ir māte zona, tēva zona, kur ir nākotnē un visas šīs to lietas, tad mēs arī analizējam. Šobrīd visā Latvijā ir aptuveni tikai 10 sociālo darbinieku, kuri ir apgūši smilšu spēles terapijas metodi, un ne visi to izmanto sociālajā darbā ar ģimenēm un bērniem. Tādēļ kabineta izveida Liezērē tiek vērtēta kā pamatīgs iegūms nevien konkrētam pagastam, bet visam novadam kopumā. Esam priecīgi par katru pakalpojumu, kas kļūst pieejams, jo pakalpojumu pieprasījums ir liels, vajadzības cilvēkiem ir daudz un dažādas, un tas ir labi, ka mēs varam atkal kādu no šīm vajadzībām piepildīt. Es domāju, ka būtu ļoti svarīgi, lai Ilze kā šis kā resurs būtu novērtēts visā Madonas novadā, jo tāda ļoti mazīstama, nu, kas kaut ko tiešām praktiski arī papildus valsts atsājām darbam. Viņa atklāja, ka jau pirms kabineta atvēršanas esot vienojušās par konkrētu arī rītas redzes lokā esošo ģimeņu problēmu risināšanu. Es noteikti izmantošu šo iespēju, jā. Jo es domāju, ka smilšu terapijā viennozīmīgi varētu būt kā viens no instrumentiem, kas varētu mazināt trauksmi, stresu, dusmas, agresiju. Jo tad, kad jūs paši pataustīsiet tās smiltiņas, jau paliek mierīgāk. Es domāju, ka ļoti daudziem ir vajadzīga terapija, pat cik es skolas darbu, arī skolā strādāju, jo redzot uzvedības problēmas bērniem, pīpēšana, uzvedība un viss, kad nu, tās emocijas viņiem kaut kur ir jāizliek, vai nu, arī, es domāju, terapijā un arī
man liekas, ka fizkultūra vajadzīga vairāk vai kaut kāda nodarbošanās. Jau šobrīd uz terapiju pieteikušies bērni no pirmskolas izglītības iestādēm, skolām un blakus esošā bērnu ārpus ģimenes aprūpes centra, taču savu profesionāļa padomu un palīdzību Ilze Jansiņa sola sniegt tik vienam, kas uzticas viņai un smilšu terapijas dziedinošajam spēkam.